Re, viss ēters ir te! Nedēļas nogalē Vaivaros notika sporta spēles cilvēkiem ar kustību traucējumiem. Aktivitātes bija pielāgotas ikdienas situācijām, lai cilvēki varētu uzlabot jau esošās un apgūt arī jaunas iemaņas. Taču vairāk par aktivitātēm ik viens atnākušais visaugstāk novērtēja kopā būšanas prieku un satikšanos. Stāsta Dacis Tirāne. Rehabilitācijas centra Vaivari pagalmā skan mūzika, cilvēki ratiņkrēslos izbrauc šķēršļu joslu, mētā bumbiņas un mēģina uzbraukt uz dažādiem paaugstinājumiem. Ikdienā šādas prasmes noderēs, kad būs jātiek veikalā, jālieverē starp gājējiem vai jāpārvar citi pārbaudījumi. Kas varbūt kādam kāda borda liekas nepārvarama, šeit tev parāda, ka tas viss ir iespējams, ka tu visu vari pārvarēt, visu vari tikt pāri un braukt uz priekšu bez apstāšanās, tā teikt. Tādas tās lietiņas. Jūs varat atklāt, cik ilgi jūs esiet ratiņkrēslā? Nu, jau ir 11. Gads jau iet, jā. Tā kā, nu, ir jau. Pēc traumas vai pēc traumas, jā, pēc autoavārijas. Jačeslavs uz spēlēm atbrauc kopā ar krustdēlu Ralfu. Abi izmēģina bočijas spēli. To spēlē sēdus un galvenais ir trāpīt pēc iespējas tuvāk baltajai bumbiņai. Populārs sporta veids cilvēkiem ratiņkrēslos. Muguras smadzeņu bojājumu biedrības pārstāvis Mārtiņš Karnītis stāsta, ka šādi pasākumi pozitīvi uzlādē cilvēkus, palīdz rast pārliecību par savām spējām un prasmēm. Grūtākais cilvēkam pēc traumas ir pieņemt jauno situāciju, un iemācīties sadzīvot ar to, nebūt apvainotam uz visu pasauli un saprast, ka, ja tu nevar mainīt lietas, vajag mainīt attieksmi. Un tad, kad samainās attieksme, tad cilvēks atverās un viņš saprot, ka viņš visu var. Mārtiņš ratiņkrēslā nonāca pēc lieciena uz galvas ūdenī un tā pārvietojas jau 12 gadus. Viņš vairāk kārt uzsver, ka ratiņkrēsls nav dzīves beigas. Tomēr daudziem paiet ļoti ilgs laiks, lai pieņemtu jauno situāciju. Santa ir piemērs tam, ka šādi pasākumi patiešām palīdz. Viņu iedrošināja pamest dzīvokli dalību nometnēs kopā ar citiem līdzīgiem. Jā, man tiešām palīdzēja, es varu to teikt no savas pieredzes, jo, kā jau teicu, vairāk kā 10 gadus es pavadīju dzīvi faktiski 4 sienās, un kad citi cilvēki man iedrošināja, tad arī sāku piedalīties un saprotu, ka faktiski, ka tas ratiņkrēsls viņš jau nav tās dzīves beigas, kā es pirms tam domāju, bet tieši atkal ir jauns dzīves sākums, un tagad man dzīve ir vēl aktīvāka un pilnvērtīgāka nekā bija agrāk. Līdztekus dažādām aktivitātēm pasākuma dalībniekiem bija iespēja saņemt arī speciālistu konsultācijas, taču vairāk par visu viņi paši novērtē kopā būšanu un atkal redzēšanos. Pirmām kārtām mēs satiekam visus pazīstamos un draugus, ar kuriem esam Vaivaros tikušies. Otrkārt foršs tusiņš, ka mēs varam pakustēties, padarboties kaut ko un daudzi var tikt ārā no mājām šādi pasākuma dēļ, jo ikdienā viņi netiek ārā. Tāpēc ļoti forši pasākums. Es arī pats atbraucu ar autobusu. Tā kā diezgan aktīvi. Ar sabiedrisko autobusu atbraucu? Sabiedrisko, jā. Galvenais pateicīgs svars un labi draugi. Tad ir labi. Kopumā sporta spēlēs piedalījās vairāk nekā 100 dalībnieki. Vaivaru pagalmā valdīja dzīves prieks un atvērtība. Vienā no teltīm pie suņu meitenes Aikas mīļā purna pieglaudās neviens. Vai, cik jauki! Dacis Tirāne, Ainis Kupčs, Latvijas televīzija.